Mēs visi pazīstam Martas tanti vai Jāņunkuli, kuri glabā savu grūti uzkrāto naudu zeķē, burkā vai matracī. Tu pats droši vien tā nedari, jo tu zini, ka zeķi var pazust, burku var nozagt, matracis var sadegt. Un tomēr ļoti iespējams, ka tu pieļauj citu kļūdu, kas ir tikpat bīstama tavai finanšu nākotnē. Tu turi visu savu grūti sakrāto naudu bankas kontā. Šodien Indexo akadēmijā pastāstīšu par trim iemesliem, kādēļ ieguldīt naudu bieži ir ne tikai ienesīgāk, bet arī drošāk nekā turēt to bankas kontā. Ja saldējums šogad maksā 1 eiro un pēc gada maksā 1 eiro un 3 centus, mēs to nepārdzīvojam. Un tomēr, ja visas cenas gadu pēc gada ceļas par 3% gadā, pēc dažiem gadu desmitiem mūsu nauda jau ir zaudējusi pusi savas vērtības. Tādēļ gudri cilvēki, turīgi cilvēki iegulda savu naudu, lai to neapēstu inflāciju. Viens aspekts, protams, ir bankas drošība, bet tas jau mūsdienās ir mazāks risks, jo līdz 100 000 eiro katrā bankā aizsargā noguldījumu garantiju fonds. Otrs aspekts ir valūtas risks. Šeit nav runa tikai par parasto inflāciju, bet par hiperinflāciju un par devalvāciju, kas laiku pa laikam vēsturiski ir piemeklējusi arī dažādas diezgan lielas valūtas. Ja tu ieguldi dažādos uzņēmumos, uzņēmuma akcijās, pat ja notiek devalvācija vai hiperinflācija un valūta zaudē vērtību, tavs uzkrājums ir reālos uzņēmumos, kuri strādā reāli peļņu, maksā reālas dividendes, tā vērtība nepazūd. Jā, īstermiņā ieguldījums akciju tirgū ir samērā riskants. Cenas kāpi, cenas krīt, to nevar paredzēt neviens. Tomēr ilgtermiņā diezgan paredzami akciju tirgu strādā ar peļņu. Tu ieguldi reālos uzņēmumos, kas rada reālu vērtību, un tu pelni kopā ar pasaules ekonomiku. Tā vienmēr ir bijis, un visticamāk tā būs arī nākotnē. Tādēļ daudz izdevīgāk, ja tu ieguldi ilgtermiņam, ir nevis turēt naudu kontā, bet ieguldīt to akciju tirgu. Un lūk, tagad tu zini, kāpēc nevis turēt savu naudu bankas kontā, bet ieguldīt to. Aizsargā to no inflācijas, aizsargā to no bankas un valūtas riska un visbeidzot pelni kopā ar pasaules ekonomiku. Tieši to starp citu nodrošina arī otrais pensiju līmenis un Indexo. 6% tavas algas uzkrājas otrā pensiju līmenī, kur pārvaldītāji to tur nevis bankas kontā, bet iegulda reālos uzņēmumos un citos dažādos vērtspapīros, lai tava nauda pelnītu naudu, lai tā būtu aizsargāta no inflācijas un laika gaitā vairotos.